Parunāsim par naglotājiem. Kā zināms, pasloda ražo viens no labākajiem naglotājiem pasaulē. Un tie, kas nezin, varat apstīties šeit. Manā YouTube kanālā ir video par naglu pistolēm, par viņu dažādiem veidiem un pielietojumu. Bet parunāsim par šo te jauno naglotāju, par kuru man prasīja sekotāji, vai ir naglotājs, kas ir paredzēts darbam mīnus grādos. Ir šis te jaunais IM90. Izskatās jau šāds vadības panels, kurā jūs varat redzēt gan akumulātoru uzlādes līmeni jau, gan arī jūs varat redzēt, cik jums ir palikusi gāze pašā instrumentā iekšā. Nākamais ir šādi te baloni, kas ir paredzēti darbam mīnus grādos. Tie mīnusi, pie kuriem var strādāt ar šo te naglotāju, ir līdz pat mīnus 20. Balons ir tikai viens, viņš ir universāls, strādā no plusa līdz tiem mīnus 20 grādiem. Tā galvenā atšķirība ir tāda, ka šajā pistolē iekšā ir jau bišķi vairāk elektronikas, un elektronika ir tā, kas mēra āra temperatūra, mēra arī mitrumu, un atkarībā no šīs te āra temperatūras un mitruma kombinācijas elektronika nosaka, cik daudz gāzi jāpadod kamerā, lai šī te naglošana būtu ērta un viegla. Kas vēl rekur ir leģendārais IM350+, kas bija apskatāms arī manā video, šī gada otrajā pusē būs jau speciāli gāzes baloni, ar kuru varēs strādāt līdz mīnus 5 grādiem ar šo te klasisko naglotāju. Visiem paslodas naglotājiem šie akumulatori ir vienādi un viņi ir universāli. Kā arī šeit jūs varat redzēt, ir atsevišķi iegādājums šis te uzgalis, kas ir paredzēts apdares darbiem, lai jūs naglošanas brīdī ar šiem te nadziņiem neatstātu pēdas uz jūsu fasādes. Ir šāds te uzgalis speciāls paredzēts, jā, ar tādām divām plastmaksas uzlikām, kas neatstāja nospiedumus uz apdares materiāliem. IM90 ir klasiskais konstrukcija naglotājs, 34 grādi līdz 90 mm gara, tieši tāpat kā šim, lūk, ar šīm te naglām. Protams, ja ir vēlme, jums ir iespēja uzlikt arī lielāku šo te magazīnu. Ataisam šeit vaļā un jūs varat uzlikt magazīnu, kurā ieiet vairāk naglas. Šeit oriģināli nāk ap 70 naglām. Pagarinātajā versijā ap 120 naglām var ielikt iekšā. Kā arī šādi noņemot nost, jūs ērti tiekat apkopt, piemēram, šo te belzni, ja nu gadījumā ir iesprūdus kāda nagla. Viss ir ērti, vienkārši un ātri.